Vilciena reisi no Rīgas caur Madonu līdz Gulbenei, vēl sanāk līdz vecumiem, braucēji iecienīti bijuši alleži, vien pēdējos gados veikti aprēķini liecinājuši par to nerentabilitāti. Līdz ar to maršruts tika saīsināts līdz Gulbenei, 2019. Gadā pieņemot lēmumu satiksmi nodrošināt vien līdz Madonai un tikai nedēļas nogalēs. Šobrīd tiek plānots, ka ar 1. jūniju vilciens uz Madonu atkal kursēs katru dienu, bet līdz Gulbenei nedēļas nogalēs. Es domāju, ka tas ir ļoti labi īpaši šajā laikā, kad ir pandēmija. Un te ir labāk ievērot distanci jau nekā autobusā. Es dzīvoju starp vairākām pilsētām, man skola atrodas Ogrē, un ja man trāpīsies kaut kāda praksa vai kaut kas tāds, vai arī pēkšņi ir mācības sākties klātienē, es varētu katru dienu braukāt. Tas ir daudz ātrāk, tas priekš manis arī daudz izdevīgāk. Ir vairāk vietas autobusos, viss tā saspiesas, bieži vien no gaisa, ko elpot sevišķi tagad zem maskām. Es strādāju Rīgās, viņu izmantoju svētdienās un piektdienās. Un ja domāju, ka tā ir laba ideja, tāpēc, ka cilvēki tiešām daudz brauc. Autobus brauc 3 stundas, vilciens 2,5. Pusstunda arī ir nozīmīga. Man patīk tas, ka tas ir daudz ērtāk nekā ar autobusu, arī cena ir daudz draudzīgāka, un man laiki dar tā kā tieši perfektos laikos viņš iet parasti. Tāpēc es tajā saskatu tikai plusus. Katru reizi, kad es braucu, vilciens ir pilns līdz Madonai, viņš piepildās, kad nu, visas sēdvietas, protams, tagad ar šo situāciju mazliet samazinājusies plūsma, bet kopumā katru reizi ir cilvēki, un es ticu, ka arī, ja būs katru dienu, tad būs, tā kā, būs pieprasījums un cilvēki brauks. Kaus ar iedzīvotā ieguvēji būs nevien citviet strādājošie un studenti. Pasažieru vilciens dos iespēju arī lielam skaitam turistu nokļūt gan uz Madonas apkārtnes populārajām ziemas sporta un atpūtas vietām, gan uz Cesvaines vēsturiskajām vietām un Gulbenes alūksnes šaursliežu vilcienu. Šie un citi argumenti no madoniešu puses izskanēja arī satiksmes ministram Tālim Linkaitam oficiālajā vizītē viesojoties Madonā 2019. Gadā. Dzelzceļa satiksme, ikdienas satiksme tiek atcelta sakarā ar mazo piepildījumu, kā jau tas mums visur sabiedriskā transportā ir. Taču šobrīd varbūt tā situācija ir mainījusies vairākos veidos. Pirmkārt, ir pieņemta koncepcija par dzelzceļa satiksmes stiprināšanu kā galveno transporta sistēmas mugurkaulu. Tas saskan arī ar mūsu vispārējo kursu uz zaļāku dzīvi, jo salīdzinot ar autotransportu un vairākiem reisiem, kas brauc vienlaicīgi pārvadot tos pasažierus. Dzelzceļa variantā šis piesārņojums arī ir mazāks. Un tai pašā laikā ir iespējams nodrošināt pietiekami ērtu šo te satiksmu un arī ātrāku satiksmu un stabilāku. Jo tomēr jārēķinās, ka autoceļi ir autoceļi un ir dažādas problēmas, ir laika apstākļi, ir sniegpoteņi atkalas un atkušņi un tā tālāk. Ja dzelzceļš tomēr ir stabilāks. Līdztekus tam, kā RTV ziņām skaidro Āris Vilšķērsts, vienlaikus gaidāmas izmaiņas arī reģionālo maršrutu autobusos, lai nogādātu pasažierus līdz dzelzceļa stacijai un otrādi no dzelzceļa stacijas līdz iecerētajiem galamērķim, kā arī tiks slēgti vairāki reisi autobusu maršrutā Rīga-Madona-Lūbāna, kas tiek izpildīti aptuveni tajā pašā laikā, kad tiek plānots atvērt vilciena reisus. Šobrīd norit darbs pie vilcienu un autobusu laika saskaņošanas par izmaiņām, ko līdz tās tiks pieņemtas, iedzīvotājs informēs autotransporta direkcija. Sandra Zariņēlis, Cāzars, RTV.